ja jāsasveicinās, tad ir laba diena. Tie ir divi dažādi vārdi, kas ir kopā kā divas zīmes saugas vienā garā. Laba diena. Video autoram tur bija jau pieredze būt šajā te kosmosa izziņas centrā. Viņš teica, ka būs baigi cool. Elza Veismana strādā par zīmju valodas tulci Latvijas televīzijā, ikdienu nedzirdīgām personām palīdzot saprast, kas tiek stāstīts ziņu izlaidumos un citās pārraidēs. Es iemācījos tāpēc, ka kosmos ilka man šūpulī nedzirdīgus vecākus. Esmu uzaugusi nedzirdīgo vecāku ģimenē. Par laimi esmu dzirdīgs bērns un zīmju valoda ir mana pirmā dzimtā valoda. Dzīvē šādā ģimenē bērnībā ir bijuši arī savi plusi. Ja bija tikai vecāki mājās, tad ballītes viņi nedzirdēja. Varēja griezt rādījos viss skaļāko. Elza spriež, ka zīmju valoda apgūt nav nemaz tik sarežģīti. Es mācos zīmju valodu. Viens ir teorijā iemācīties zīmju valodu un pareizi veidot teikumu zīmju valodā. Kaut kas pavisam cits un visvērtīgākais tajā visā profesijā, ja nāk no pilnīgi dzirdīgo vides, ir prakse, prakse un vēlreiz prakse. Daudz ar nedzirdīgajiem doties kopā, tulkot viņiem dažādu veidu dzīves situācijās. Un tikai tā arī būs super zīmju valoda. Man ir bijušas situācijas, ka es nevaru izteikt domu verbāli, bet es esmu zīmju valodā pateikusi, jo zinu zīmes. Līdzīgi kā latviešu valoda, arī zīmju valoda nepārtraukti tiek papildināta ar jauniem vārdiem terminiem. Piemēram, COVID-19 koronavīrusam bija jāatrod veids, kā to parādīt. Tas ir kodols un šis ir tās COVID koronavīrus šūnas, tas, nu, tas grafiskais zīmējums. Kā jūs atceraties, viņš bija tāds bumbuls ar tādām tā kā skariem, sariem, nezinu, kā to pareizi nosaukt. Nu, tad mēs esam izdomājuši, ka tas ir koronavīrus. Zīmju valodas, līdzīgi kā dzirdīgu cilvēku valodas, dažādās valstīs var būt atšķirīgas. Starptautiskā vidē ir izplatīta angļu zīmju valoda. Mans sapnis ir, ko es ceru kādreiz piepildīt, ka skolās viena no svešvalodām būs zīmju valoda, jo sabiedrībā šie cilvēki nav nekāds jaunums, viņi mums ir līdzās, viņi ir tādi paši kā mēs. Tas taču ir tik forši, ka tu vari aizbraukt uz jebkuru pasaules malu un pat ar nedzirdīgiem cilvēkiem komunicēt, kā man ir gadījies. Es daudz ceļoju un es redzu nedzirdīgu cilvēku, es pieeju un es saku, čau, esmu no Latvijas, prieks iepazīties, esmu zīmvalodas tulks un nu, mums tāda ļoti mīļa forša saruna ir pilnīgi seši cilvēku. Elza stāsta, jo plašāks cilvēku lokus zinās zīmju valodu, jo lielāka sapratne un solidaritāte būs sabiedrībā. Es tevi mīlu. Es kā persona, norādot uz tevi kā uz otru personu un mīlu. Nu, teiksim tā, cieši apskaujot. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.